Reāli 5. klases skaitu atpazīju. Amazing! Mazais pirkstiņš. Tā ir mana tāda kā himna, tāds kā sauciens pēc manas cilts. Es viņu uzrakstīju laikā, kad es grasīju šķirties no savu bijušā drauga, ar kuru es sapratu, ka, piemēram, tieši tā mūzikas lieta vispār neiet uz priekšu. Man neīsti atbalsta, arī nepatīk. Nu, tur viss bija galīgi slikti, kā es arī saku pēdējā tajā dziesmas daļā, ka es saku to teikumu, lai manai mūzikai uz mūžu mana mūza būtu, un tad es esmu izlēmusi tādu mazu to konceptu pielietot dzīvē, ka es katram cilvēkam, kurš ienāk manā dzīvē, lieku to tā kā mazo pirkstiņu, pievienoties tā manai sektai, ka mēs viens otru atbalstam un motivējam, un ir tāds, drīzāk tas celšanas elements, nevis ietekmēšanas uz leju. Jo ir tas gan jau gan TikTokā, gan visur citu redzēts tas teiciens vai teikums par to, ka tavu dzīvi veido tie cilvēki, kas tev ir apkārt. Un es ļoti tam ticu, un ja apkārt ir iedvesmojoši cilvēki, kas viens otru ceļ un atbalsta, un ir tās mūzes viens otram, tad arī tā dzīve vai biznesa viss veidojas daudz ātrāk un efektīvāk, un tad par tādām attiecībām. Tas var būt gan romantisks divu cilvēku, gan platonisks, vai arī veselas grupas, vai pat ģimenes attiecības. Tas ir mans tā kā pirmais tāds noslēpumiņš, ja tā varētu teikt, es cenšos izdarīt tā, lai, nu, ja cilvēks nesaprotot latviešu lodu dzirdēt, viņam patīk, kā tas skan. Tas būtu viens, bet man ir vēl viens knifiņš, ko es esmu sapratusi, ko es iemācījos no bērnībā no Mika Jaggera. Un tas, ko viņš dara, kad viņš dzied, viņš ļoti izlok vārdus. Visi vārdi, viņš lai gan ir baltādains britu vīriets, viņš mēģinā dziedāt kā viņa afroamerikāņu influences. Un dažreiz es arī esmu, kad es esmu rakstījis citiem māksliniekiem, es ir kā uzrakstu, un man liekas, rītīgi strādā. Šīdais tulīt tā bliezīs, tādas rīmas, ka vienkārši sprakst galva. Es iedodu tam izpildītājam, un vienkārši vispār nestrādā, un neskan, un es saprotu, a, kas pa lietu? Un vienā brīdī es sapratu, ka bet es arī izdziedu viņas citādā, kas arī viņas tā kā izfrāzēja, lai viņas rīmējas uzsvaru tur, kur vajag. Nu, dod man mazo pirkstiņu, apvīju viņu apkārt manam. Tā frāze man ienāca prātā ļoti tā, viņai bija tīra tāda emocionāla mīļa, nezinu, dzimšanas tā pozīcija, ka viņa es īsti nedomāju, ko lai es tur uzrakstu, vienkārši viņa iznāca. Tas ir tie skaistie brīži, kad ir tāds flows un kaut kas atnāk, un man ārkārtīgi patika tas koncepts, ka tie pirkstiņi savijās, un es redzu, kā viņu apvijās, un tas ir tas solījuma došanas brīdis, jo angļu valodā tas termins pinky swear, kad arī bērni, ka viens otram dod to kā pinky swear un solījumu, tad man nekās, tas tik mīļši, to var paņemt konceptu. Brīvo somā vietu vienam dod man solījumam. Tas ir, jā, par to posmu, iepazīstot cilvēku, kad reāli nav skaidrs. Nu, vēl nav skaidrs, vai, nu, kā šīs attiecības veidosies, bet tajā brīdī ir tik svarīgi nospraust tās, tā teikt, robežas vai boundaries, un es ļoti aktīvi to daru, kad es iepazīstu jaunu cilvēku arī ar saviem esošiem un ģimeni, ka ir jānospraust tā robeža, ka man mūzika vienmēr ir bijusi, man svarīgākā lieta un vislielākā mīlestība, un tas ir tā kā tas mans bērniņš, un es par viņu rūpēšos pirms, es rūpēšos par visu pārējo. Kad skatos tālumā uz tevi, man nav daudz ko tev teikt. Tev teikt. Šie vārdi, nu, viņi ir tādi ļoti tādi, varētu teikt, fillers arī višķiņ, bet tās rindas kā fillers, bet ar to domu, ka tajā brīdī es to rakstīju par savu to bijušo, man vienās, es jau skatos no tāluma, un man nav daudz ko teikt. Nu, tā kā tas bija tāds empowering, tāds move. Roku manu turi un pie solījuma turies. Turies. Šīs rindas par to turēšanos pie rokas un pie tā solījuma ir par to brīdi, kad sāk viss jukt un brukt. Un tad tajā brīdī, nu, kad paliek grūti, tie jau tie brīži. Tad, kad sāk trūkt naudas attiecībās vai ir kaut kādas strīdi vai arī kaut kas draudzībās, ko vajadzētu tur intriga, kā jau dzīvē mēdz dažreiz notikt. Tajā brīdī, kad ir visgrūtāk, tad jau visvairāk jāturās klāt. Un tad arī par to tās rindas ir, ka vienkārši, nu, tur to solim, dev man to pinky swear, tad tagad arī tagad jātur viņš. Lai manai mūzikai uz mūžu mana mūza būtu. Šī frāzīte arī man ļoti sen atnāca, tā bija tā kā pirmā frāze vispār, no kā es sāku rakstīt to dziesmu, jo man ļoti sāpēja tas fakts, ka es vienmēr esmu bijusi
songwriters, es vienmēr esmu bijis autors, bet ilgu posmu dzīvē es nevarēju uzrakstīt neko vispār, tikai pasūtījumus varēju. Ja man kāds burtiski piezvanīja un samaksāja, es varēju saņemties uzrakstīt, bet es nevarēju neko priekš sevis, un man bija, nu, es biju depresijos, biju viss bija slikti, ļoti slikti bija. Un tad es sapratu šīta frāze, lai manai mūzikai uz mūžu mana mūza būtu, ir kā tāds glābiņš, kad tomēr veidos tie pozitīvie kontakti un tās draudzības, tajā brīdī arī man tā mūzika varēja plaukt. Tad es, nu, es, ja man būtu jāpasaka sev novēlējums, ko es daru katru rītu, ja, tad es noteikti novēlu sev nebaidīties eksperimentēt, jo vienā brīdī, kad cilvēki jau sāk eksperimentēt kaut ko, viņiem patīk kaut kas, tad bailīgi paliek eksperimentēt, ja, nu, viņiem nepatiks. Ja, nu, manai cildī nepatiks šis jaunais šlager mūzikas albums, ko es gribēšu izdot pēc 5 gadiem. Bet, ja man vajadzēs, ja man gribēsies kreatīvi tā izpausties, tad es darīšu to, ko man būs vajadzīgs, būs, un man sirsniņa un intuīcija zinās, kas jādara, un kāds būs jāļaujas tam brīnumam tā kaut kā.